Re, viss ēters ir te! Gleznotājiem Jānim Tīdemanim šomēnes aprit 125 gadu jubileju, tāpēc Ventspils muzejā apskatāma viņa darbu izstādi. Gatavojoties tai, muzeja darbinieki nejauši atklājuši kādu interesantu vēstuli, kas vairākus gadu desmitus bija noslēpta gleznas rāmī. Matemātikas un mūzikas skolotājs Kārlis Upītis vēstulē aprakstījis savas pārdomas par padomju laiku. Un 1987. Gadā, dāvinot Ventspils muzejam Tīdemaņa gleznas, atstājis vēsturei arī vērtīgu liecību. Starp atpazīstamākajiem mākslinieka Tīdemaņa darbiem ir bārtiete. Šo un vēl piecus darbus sākoties atmodē muzejam uzdāvinājis skolotājs Kārlis Upītis. Pēc vairākām desmit gadiem dāvinājums sagādājas pārsteigums muzeja krājuma glabātājiem. Nu, kaut kādi tādi mazie atklājumi vienmēr ir, un tas īstenībā arī ir tas, kas ļoti arī piesaista muzeja darbam, jo tu esi arī vienlaikus tiešām kā tāds detektīvs arī. 26 gadus muzeja krājuma telpas glabāja šo noslēpumu, jo neviens pat iedomāties nevarēja, ka Kārlis Upītis rāmī starp fotogrāfijām atstājas arī vēstuli. Tātras brīdī, kad krājuma glabātāja no rāmi centās izņemt un ieskanēt fotogrāfijas. Mēs viņu gatavojāmies tā kā arī no eksponēt, un jo viens no Kārļa Upītis tādiem vēlējumies bija, kad šo te viņa kolāžu eksponē kopā ar Tīdemaņa gleznu bārtieti, jo tur ir redzams tas, nu, tā saikne ar to dzīvo cilvēku un arī konteksts. Muzeja krājuma glabātāja atvēra šo aizmugurīti, un tad, kad noņēma šo te aizlīmēto daļu nost, tur atklājās, ka Upītis ir ielicis arī vēstuli. Vēstulē aprakstīta situācija padomi Latvijā, stagnējošā Ventspils kultūras dzīve, apludinātais staburaks un citas laika liecības. Tas ir viedoklis, ko matemātikas un mūzikas skolotājs atklāti nevarēja paust 1987. Gadā, kad vēl valdīja padomi laiki. Gaisa piesārņošanas dēļ mirst koki. Latvijas likteņu upis Daugavas nepārtraukto tecējumu pārtrauc spēkstaciju dambi, nogrimis ir staburaks un pērsi. Vēl vēstulē minēts, ka sauksies Gorbačova perestroika, kas varētu izmainīt notikumus Latvijā, iekustināt kultūras dzīvi novados un atgriezt gleznotāja Tīdemaņa piemiņu. Izcilā latviešu gleznotāja dzīve beidzās Kanādā emigrācijā, tāpēc ilgi viņš bija aizliegto mākslinieku sarakstā. Tīdemaņa darbnīcu visus padomju gadus pieskatīja mākslinieka mūzes Haneles vīrs, pensionētais skolotājs Kārlis Upītis, kur labi atceras Ugaldēns Laimdots Junkari. Darbnīca pār Daugavā palika, viss gleznas pie sienām, viss mantība kā tur bija. Un tas bija padomju laika nelegāls muzejs faktiski, jo pie viņa nāca, kā viņš pats stāstīja, visi redzamie mākslinieki un priecējās, jo ekspozīcijā tie darbi nebija, viņš bija emigrācijas autors, tas bija kaitīgs toreiz. Vēstules oriģināls tagad atrodas muzeja krājuma glabātuvē, bet tās kopija kopā ar dažām privātām Tīdemaņa mantām apskatām Ventspils muzejā. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolekcijā pat laban ir vairāk kā 100 Jāņa Ferdinanda Tīdemaņa gleznu. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.